Jēkabpils novadā darba vizītē viesojās Azerbaidžānas Republikas vēstnieks Latvijā Elnurs Sultānovs. Viņš apmeklēja salas pagastu uzņēmumu Sijā Dona, kas strādā kopš 1993. Gada un nākamgad atzīmēs 30 gadu jubileju. Ražotnē tiek cept aptuveni 60 veidu maize, vienā diennaktī saražojot aptuveni 7 tonnas. Produkcija tiek pārdota visā Latvijā. Dona ir lielākā to maizes ražotāju vidū, kuru īpašnieki ir tikai Latvijas pilsoņi, kā arī ceturtā lielākā Latvijā pēc maizes ražošanas apjoma. Vēstnieks apmeklējot uzņēmumu iepazina tā darbību un ar Donas vadību un Jēkabpils novada domes priekšsēdētāju Raivi Ragaini pārunāja sadarbības iespējas uzņēmējdarbības jomā. Manas vizītes mērķis ir pārunāt ar Jēkabpils novada domes priekšsēdētāju sadarbības iespējas. Gribētu atgādināt, ka Jēkabpils pilsēta un Surahani reģions 2012. Gadā parakstīja sadarbības līgumu, tāpēc sadarbības starp abām pašvaldībām ir jautājums, kas ir mūsu darba kārtībā. Dienas otrajā pusē vēstnieks viesojās Krustpils pilī, kur apskatīja Jēkabpils pilsētai veltīto ekspozīciju, kā arī iepazina citas Jēkabpils vēstures muzeja telpas. Sadarbība tiek plānota ne tikai uzņēmējdarbības, bet arī izglītības, vides, kultūras un citās jomās. Man ir patīkami iespaidi par jūsu reģionu skaistajām dabas ainavām. Es redzu sadarbības projektu iespējas. Es domāju, ka tuvākajos gados mēs varēsim izstrādāt un īstenot kopīgus projektus. Protams, šajā procesā savstarpējās vizītes ir ļoti svarīgas, lai izzinātu katras puses iespējas. Ticu, ka tuvākajā nākotnē Jēkabpils un Azerbaidžānas sadarbības jomā būs jauni rezultāti. Azerbaidžānas vēstnieks Latvijā iepazinās arī ar pārmaiņām, kādas piedzīvojusi pašvaldība pēc pagājušajā gadā notikušās administratīvi teritoriālās reformas. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.